Re, viss ēters ir te! Solis uz priekšu vienā no Latvijas vērienīgākajiem būvniecības projektiem. Tiesa, šodien tas sperts ar simbolisku laika kapsulas iebetonēšanu jaunās dzelzceļa stacijas pamatos lidostā Rīga. Runa, protams, par jauno dzelzceļa līniju Rail Baltica. Iecerēts, ka sliedes no lidostas līdz Lietuvai varētu būt gatavas pēc 4 gadiem. Šis virziens atzīts par prioritāru un tikai pēc tam veidos savienojumu ar centrālo staciju. Un plašāk Dāvids Freidenfelds. Infrastruktūrai jābūt gatavai 2030. Gadā, tā rakstīts līgumā. Pašlaik ir cerība, ka vismaz maršrutu lidosta Lietuva varētu pabeigt ātrāk. Pagaidām gan nav vēl aprēķināts, cik ļoti pandēmija un energoresursu cenu krīze varētu aizkavēt projektu nodošanu. Mēs paredzam, ka šim būtu jābūt ātrāk, tas ir 26. Vai 27. Gads. Šobrīd tas kopējais ietekmes apjoms vēl nav aprēķināms, jo mēs nepārtraukti ejam no vienas krīzes otrā. Un principā mēs varam droši teikt, ka tieši tāpēc mēs arī pieminam šo 30. Gadu, jo tas ir tas termiņš, kurā mums vienalga par spīti visiem izaicinājumiem ir jāiekļaujās. Šeit tiek lieti pirmie dzelzceļa stacijas pamati pie lidostas. Pēc darbu pabeigšanas teritoriju atbzīt būs grūti. Arī lidostas cēka gaida 6. Paplašināšanas kārtu. Cauri šai te milzīgai lidostas teritorijai iziet šī estakāde, kas ir 50 laidumi. Mēs tagad pēc analogijas ar Rīgas centru varam iztēloties, ka tās ir 50 lāčplēša ielas, kas saliktas vienā rindā. Laika kapsulā savu vēlējumu ielika arī valsts prezidents. Viņš uzsvēra, ka Rail Baltica savienos Latviju ar lielajām Eiropas pilsētām. Un šis vēstījums skan šādi, es to tagad nolasīšu. Latvijas teritorija kopš seniem laikiem ir saistīta ar Eiropas lielajiem centriem. Rail Baltica izbūva Latvija no jauna pievienojas Eiropas dzelzceļu tīklojumam. Rail Baltica ir ieguldījums Latvijas kultūrtelpas un Eiropas kultūrtelpas vienotībā. Latvija ir un būs uz pareizajām sliedēm. Pie lidostas tiks būvēts arī loģistikas centrs, kurā būs atvēlēta vieta arī militāri strateģiskām kravām. Rail Baltica būvniecības darbi turpināsies arī ziemas periodā. Būvnieki cer, ka tas ļaus sākt dzelzceļa līnijas būvniecību ārpus Rīgas teritorijas jau nākamgad. Dāvids Frenefels, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.